laipni lūgti spēļu bodē Ludo. Šeit jūs vienmēr būsiet mīļi gaidīti un mēs jums palīdzēsim doties aizraujošajā spēļu pasaulē. Mēs pastāstīsim, parādīsim un kopā ar jums paspēlēsim, lai jūsu pirmie soļi spēļu pasaulē būtu pārliecinoši un droši. Ja esat jau spēļu draugs, tad pie mums atradīsiet visaizraujošākās, interesantākās un jaunākās spēles no visas pasaules. Gan lieliem, gan maziem pie mums vienmēr būs ko darīt. Mēs esam vienīgā specializētā spēļu bode Latvijā, tāpēc pie mums jūs atradīsiet pašas jaunākās un labākās spēles. Šobrīd mūsu vasaras top jaunums ir StoryCube, kuru droši varat paņemt līdzi vienalga, kurp dodaties. Tā ir aizraujoša spēle visai ģimenei, kurai ir tik vienkārši noteikumi, ka tā patiks visiem. Šo spēli var spēlēt neskaitāmas reizes un tāpat laikā katru reizi tā būs pilnīgi savādāka. Lai kur jūs būtu, ņemiet to līdzi un jebkurš pasākums, draugu pasēdēšana, ģimenes vakars vai ballīte būs izdevies. Vēl šovasar piedāvājam jums iepazīties ar Happy Cube. Vizuāli elementārā spēle patiesībā slēpj īstu piedzīvojumu. Sacenties ar draugiem vai mēģini salikt pats, piedzīvojums ir tā vērts. V-Cube aicina visus gudros prātus, jo tikai gudrais var uzvarēt sarežģīto rēbusu, ko sevī slēpj vienkāršais kups. Neskaitāmas bērnu spēles gaida mazos draugus, lai padarītu spēļu laiku kvalitatīvu, izglītojošu un īpaši jautru. Skolas vecuma bērni un pusauģi atradīs savu īsto un aktuālo spēli. Jaunieši un pieaugušie varēs izmēģināt spēkus jau nopietnākās spēlēs. Tusiņš un ballīte nu jau vairs nav iedomājams bez ballīšu spēlēm, kas vienmēr spēj saliedēt, izklaidēt un uzjautrināt. Mūsu spēļu Noma Ludotēka aicina jūs izvēlēties un iznomāt kādu no spēlēm, lai dotu iespēju spēlēm būt vienmēr kopā ar jums. Gaidām jūs, nāciet un pārliecinieties paši, cik pie mums ir interesanti!